Re, viss ēters ir te! Ventspils dārzniekiem ziema nebūtu nav brīvdienu laiks. Gluži nemanām Ventspils puķu domēs dabiskos ziedus nomaina asprātīgi floristikas materiāli. Ziemā visgrūtāk ir saglabāt topiārijas – ziedu skulptūras, kas bez augiem izskatās kā melnzemes krāvumi. Tāpēc Ventspilī gadu rīko konkursu ziedu skulptūru ziemas noformējumiem. Kā tie top par to nākamajā sižetā? Riona Ece ir florista ar milzīgu pieredzi. Viņas komanda ne tikai veido ziedus iekštāpām, bet nebaidās lietu putenī vai vējā, sagatavot Ventspils puķu domes ziemai tā, ka neviens pat nepamana, kurā brīdī dabiskos ziedus nomaina asprātīgi pielietot mākslīgie materiāli. Piemēram, ziedu mārītē mētelīša ir milzīgs roku darbs. Tātad skārds, tātad skārda ripas, kuras tiek aplīmētas ar plēvi. Jā, 1500 plus vēl 300 ir pilsētai. Riona stāsta, ka idejas nepietrūkst. Vienlaicīgi jāizbraukās specializētie veikali un jābruņojas ar instrumentiem. Floristiem ir iecienītākais veikals, ir būvmateriāla veikals, jā. Jo mēs ļoti daudz izmantojam arī dažādos noformējumos tāds neflorālos materiālus. Mums ir īlēni, mums ir zāģīši, viss mums ir. Ja ziedu topiārijas nesagatavot ziemai, daudz viet Ventspilī būtu neglītas melnzemes figūras. Tāpēc katru gadu, tikko pašvaldības iestāde komunālā pārvalde izsludina konkursu, Riona ar savām ziedu dizaina idejām ir klāt. Tā tas arī Jāņos un Ziemassvētkos. Tomēr tie dabas materiāli nav izturīgi, jā, un tas nekas nebija. Meklējam dažādas variantas un atradām tādu tentu. Tas ir tenta audums, kas iet fūrēm pāri. Ļoti labi iztur. Ko mēs arī atkal rudenī atvedam pie manim darbnīcā. Mēs viņus nomazgājam, notīram. Pīlēm arī savā laikā likām priedzi, tas arī nebija tas to vērts, vai ne? Un pagājušajā gadā un šogad mēs arī kā gotiņai liekam ar kokos salmu pamatnīt. Rionas komanda nav liela. Figūras veido 3 vai 4 meitenes. Vairāk darba roka ir vajadzīgs lielajai puķu govī. Tad katru lampiņu mēs izvelkam ārā, un katru lampiņu mēs ar stieplīti arī piestiprinām. Nu, tad parēķinājam kaut kur 7000 lampiņas, mēs jau esam izvilkuši ārā. Ar rokām? Ar rokām. Visi dekori jānostiprina tā, lai te izturētu visu skarbākos vējus, kas Ventspilī apciemo bieži. Gonta Purnieciņš, Odziņš, Kurzemes televīzija.